Re, viss ēters ir te! Šovakar pirmizrādi piedzīvojusi filma Dvēseļu putenis. Vēsturiska kara drāma pēc strēlnieka Aleksandra Grīna romāna motīviem. Tā stāsta par 16-gadīgo Artūru, kurš kopā ar draugiem cīnās par brīvību. Līdz šim bijuši vairāki mēģinājumi ekranizēt romānu, taču neviens nebija ticis tālāk par scenāriju. Vairāk stāsta kinokritiķe un žurnāliste Daira Āboliņa. Ejam pieteikties latviešu pulkos! Romānu Dvēseļu putenis kinofilmas scenāriju variantu gandrīz pirms 10 gadiem uzrakstīja ārsts neirologs Valdis Keris un par filmas realizāciju domāja kopā ar režisoru Rolandu Kalniņu. Romānu Dvēseļu putenis ekranizāciju apsvēra un atmeta režisors Jānis Streičs, kurš šogad konsultēja režisoru Dzintaru Dreibergu filmas skaņas apstrādes laikā. Ja tikko skarta svarīga valsts dzīvē, kādi notika, tas jau nav teicis, ka tā ir dramaturģi, bet tie tēli nav tādi kā Mēnieku laikos. Viņi diezgan tādi šabloniski. Es neticēju, ko pateikt. Tomēr uztaisīju, savāca kopā to visu un ļoti skatām un es esmu pozitīvā šokā. Režisora Armanda Zvirbuļa scenāriju versiju neakceptēja Aleksandra Grīna mantinieki, tā par filmas režisoru. Un vizuālā risinājuma veiksminieku kļuva Dzintars Dreibergs. Viņa sākotnējā scenārija variantu veidoja rakstniece Māra Svīre, bet šobrīd filmas vienīgais scenārists titros ir Boris Frumins. Ja vidīju paslēdņi scenāriju, kuri nestal filmam. Es lasīju pēdējo scenāriju versiju, kas nekļūva par filmu. Es teicu, ka to nav iespējams filmēt. Mums ir jāiet cits ceļš – detaļas, darbība, cilvēciskums un komisms – dramatismā. Romāns Dvēseļu putenis sastāv no 3 daļām, no kurām pirmā un pēdējā grāmatā uzrakstīta pirmajā personā no 16-gadīgā Artūra Vanaga redzes punkta. Вот это сценарий. Это написано Дзинтерс. Это написано Фрумин. Šis ir filmas scenārijs. Mēs strādājam kopā. Te ir redzams, ka epizode ir izsvītrota. Vai nu to režisors ir uzfilmējis, vai arī tā tika izmesta. 124 lappuses ir 120 minūtes. Tas nozīmē labu kino. Kaut kas sapasēja. Redzēsim šovakar uz ekrāna. Aktieris Vils Daudziņš jau iepriekš strādājis ar strēlnieku tēmu. Teātri izrādē vectēvs. Tagad filmā viņš ir strēlnieks Sala. Strēlniek Vanaga! Es! Jūs ziņosiet ceļu pārējiem! Teātrī, tu zini, ar ko tas sākas, ar ko tas beidzas, un tu zini savu vietu, un tu zini, cik daudz spēka tev vajag ielikt tajā vai citā punktā, lai kopējā dramaturģija virzīstos uz priekšu. Šeit dramaturģija veido montāžu. Es esmu izdarījis savu lietu un uzticējis to Dzintaram, un kas tagad notiks, es nezinu. Šovakar filma atdota skatītāju vērtējumam. Daira Āboliņa, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.